Re, viss ēters ir te! Kremļa saimnieks Vladimirs Putins jau tagad maksā un arī turpmāk maksās augstu cenu par šo kara gājienu. To viesojoties Latvijā uzsver NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Un viņš kopā ar vēl daudzām augstām amatpersonām šodien viesojās Ādažu bāzē. Līdz notiekošajam sakoja arī kolēģi Ina Strāstiņa. Viņa mums pat labi ir pievienojusies tieši raidē. Sveiki, Ina. Saki lūdzu, kāda ir šodienas galvenā ziņa gan NATO, gan Latvijas sakarā? Gan arī par situāciju Ukrainā, vai mēs esam drošībā? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Patiešām šeit nesen ir noslēgusies visu šo augsto viesu vizīti Ādažu bāzē. Un jāteic, ka tas kopējais vēstījums ir viens. Baltija ir drošībā, jo NATO ir ar Baltiju. To NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs šeit uzsvēra vairāk kārt. To uzsvēra arī Kanādas premjerministrs Justin Trudeau, to uzsvēra arī Spānijas premjerministrs Sančes. Tātad viennozīmīgi visi kopā stiprinot Baltiju. Un tas būs arī ļoti praktiski, jo gan Kanāda, jo gan Spānija ir apsolījušas un nolēmušas sūtīt vēl vairāk karavīru uz Latviju. Un tas notiks tuvākajā laikā, te mēs runājam jau par simtiem, kuri būs šeit pie mums uz mūsu zemes un sargās mūs. Un es arī vaicāju, vai tas ir pietiekams signāls tam, lai atturētu Putinu no vēlmi skatīties arī Baltijas virzienā, un visi šie valstu vadītāji bija pilnīgi pārliecināti par to. Un, protams, arī Ukraina. Jāteic, ka NATO joprojām nevēlas sliekt debesis virs Ukrainas, sakot, ka tas izraisītu lielāku karu, lielāku konfliktu, un šobrīd karu nevajag paplašināt, bet to vajag izbeigt tūlīt, kā sacīja NATO ģenerālsekretārs. Tāpēc Ukrainai tiek sniegta visa nepieciešamā cita iespējamā palīdzība. Sākot ar pretgājas aizsardzības sistēmām, prettanku ieročiem un tamlīdzīgi NATO valstis cenšas palīdzēt, kā var. Bet mēs arī zinām Ukrainas nostāju, ka tā ļoti lūdz vēl lielāku palīdzību, vēl intensīvāk, lai beidzot šo karu noslēgtu. Bet katrā ziņā tas secinājums ir, ka Baltijas valsts šobrīd tiešām var justies droši, jo to ir apliecinājuši valsts vadītāji visos līmeņos.